Re, viss ēters ir te! Elektroenerģijas birža Nord Pool paredz, ka ik stundas dažādos Eiropas reģionos, toskait Latvijā, ir sava noteikta elektrības cena. Labi, atminamies, šajā vasarā notika nebijis gadījums. Baltijas valstīs šī viena stundas cena sasniedza maksimālo robežu. Lai potenciālās pīķu stundas izskaustu, birža pilnveidojusi savu sistēmu. Turpmākā kārtība paredz, ja kādā no stundām tiks sasniegts īpaši liels cenas slieksnis 1500 eiro par megavatstundu, tiks rīkota otraisēja izsola enerģijas piegādātājiem. Un tas tiks darīts potenciālai cenas mazināšanai. Ar šādu veidu risinājumu pie Nord Pool versās trīs Baltijas valstu elektroenerģijas pārvades sistēma operatori, to starp augstsprieguma tīklos. Kompānijā gan skaidro nav 100% garantiju, ka jaunais princips tiks tiešām dos gaidāmo efektu. Vēl atliek redzēt, vai tiešām šis otrās izsoles risinājums, vai viņš tiešām būs efektīvs, jo ieliekot atšķirīgas tirdzniecības stratēģijas, nu, ir teorētiski ir iespējams arī sagaidīt atšķirīgu rezultātu, bet neobligāti, teiksim, ar lētākām cenām. Nord Pool norāda, jaunais risinājums saskaņos Baltijas biržas tirgu ar tiem, kas darbojas centrālā Eiropā. Tur šāds risinājums ieviests jau iepriekš. Jaunā sistēma stāsies spēkā decembra sākumā.